Pašlaik pievēršamies jaunās valdības tapšanas jautājumam, ko aktualizējas ministru prezidenta Kariņa vakardienas paziņojums par atkāpšanos no amata un arī mudinājums izraudzīt jaunu premjeru amata kandidātu. Lai arī premjeras kopš jūnija runājas par paplašinātu koalīciju vai partneru maiņu, esošās koalīcijas partneri apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība neuzskata, ka jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība un progresīva būtu dēvējami par topošās valdības kodolu. Mēs esam sazinājušies ar apvienotās saraksts Saeimas frakcijas vadītāju Edgars Tavar. Labrīt. Labrīt. Sakiet, lūdzu, kādu jūs saredzat jauno koalīciju no tā skatu punkta, kādā mēs esam šodien situācijā? Jo vakar bija no rīta cita situācija, rīt varbūt atkal cita, bet nu, šodien, kad runājam, tas būtu trīs līdzinējo partneru salikums, cits salikums? Nu, jāsaka, šobrīd nav tādas jaunās koalīcijas. Šobrīd vēl ir esošā, nu, jau aizējošā Krišjāņa Kariņa valdība. Un tādus, kā tāda būs jaunā koalīcija, to mēs objektīvi, domāju, pirmās aprises varēsim zīmēt faktiski šīs nedēļas izskaņā, nākamās nedēļas sākumā. Īpaši tad, kad valsts prezidents būs uzveicinājis visu Saeimā ievēlētās frakcijas un to pārstāvis pie sevis uz tikšanos, kur ir valsts prezidenta prioritāte jautājumu un plus vienlaicīgi, domāju, ka tiks ļoti labi identificēts. Vai kādam no jaunās vienotības ministra prezidenta amata kandidātiem objektīvi parlamentā ir vairāk kā 50 balsis. Un, ja šīs balsis būs, tad visaugstāko varbūtību es prognozēju, ka konkrētais cilvēks arī varētu tikt nominēts. Ja nē, tad visnoteikti apvienotais saraksts, iespējams, arī Nacionāla apvienība, bet man nav mandāta runāt viņu vārdā. Es domāju, tad mēs sēdīsimies pie galda un meklēsim no savas vidus, piedāvāsim vienu vai otru iespējamo kandidātu. Es vēlreiz vēlos uzsvērt, ka parlamentā nevienam nav 51 balss, visiem stipri mazāk. Respektīvi, tas ir koalīcijas ministra prezidents, un tur ir jāatrod šī vienošanās. Mēs nevaram obligāti iet kā ar karogu pa priekšu un teikt, ka tikai mūsējais. Šis būtu ļoti sarežģīts uzdevums. Bet tad, kurš tad būtu piemērotākais valdības vadītājs jūsu prāt pašlaik no izskanējušajiem kandidātiem, piemēram, ja mēs skatāmies? Nu, mēs cienam un respektējam 1. Oktobra vēlēšanu rezultātus, kur partija jaunā vienotība iegūt 26 mandātus, kas ir absolūti labākais rezultāts 14. Saimā, un būtu ļoti dīvaini respektēt šo vēlētāju gribu. Attiecīgi jau 1. Oktobra vakarā raugoties gan no politisko partiju un ideoloģiskiem uzskatiem, šādiem vērtību uzskatiem, cilvēku brīvības, tā skaitā, ka nevienam apvienotās saraksta. Mūsu ieskat arī no Nacionālās apvienības jaunās vienotības. Kāds makšķerējot asars puzes ezera krastā nevar piezvanīt un diktēt, kā uzrasties un koalīcijas sanāksmēs vai arī ministra kabinetā. Vai kāds līdzīgs cilvēks un ārpus nevar ietekmēt, vismaz šķietam nevar. Tāpēc mums ļoti, ļoti svarīgi būtis tas, ko mēs redzam, kad ir šī trīs frakcija koalīcija. Bet vēlreiz, šajā gadījumā faktiski izšķiroša loma būs valsts prezidentam 5. Pantu noteiktajā kārtībā nominējot iespējamo ministru prezidentu un citas starp pašreizējais valsts prezidents, bijušais ārlietu ministrs, kurš ļoti labi orientējas arī ģeopolitiskajā situācijā. Tā skaitā, kādus signālus mēs varam raidīt, vai var iespējams, mēs neraidām šādus signālus mūsu starptautiskajiem partneriem, īpaši finanšu sektorā. Mēs raugamies, ja mūsu mērķis ir panākt, lai Latvija izkļūst no pelēkā saraksta, nevis tur nostiprinās. Nu, Latvija arī oficiāli nav ietverta pelēkajā sarakstā, tas tikai precizējot, bet vēl viens jautājums. Sakiet, lūdzu, mēs redzam finanšu sektorā daudz Latvijas investoru, kurš strādā ārzemēs. Es pats personīgi vakar runāju vienu Latvijas uzņēmēju, kam Šveicē ir uzņēmums kapitāla daļas, un Šveica ļoti spēcīgi šobrīd skatās faktiski pat uz mūsu kapitāla daļu turētāju, pat ne CEO, bet mūsu faktiski pilsoņiem, kuriem ir problēmas ar bankām ārvalstīs. Un mēs neesam nekādā baltajā vai gaišajā sarakstā atvērtajā, mēs esam sliktā situācijā finanšu sektorā, un tāpēc būs izšķiroša nozīme cits starp arī FID vadībai, jaunajai FID vadībai, tie mēs gaidīsim jaunos manevēl ziņojumus, lai mēs būtu faktiski pilnīgi citā sektorā, nekā mēs esam šobrīd. Mēs neesam nekādā baltajā vai nekādā sektorā. Pabeigsim tematu par valdību. Būtisks jautājums, vai jūs apsvērtu domu virzīt Uldi Pīlēnu, ja sarunās ar valsts prezidentu līdz tam nonāktu, vai Uldis Pīlēns ir ar jums runājis, vai viņš būtu gatavs uzņemties šādus ļoti nopietnus pienākumus, varbūt viens no nopietnākajiem visā valstī? Pirmām kārtām apvienotā saraksta premjera amata kandidāts startējot 14. Saeimu, mums bija Uldis Pīlēns, mums cita lēmuma nav.
Vienlaiks mēs ļoti labi saprotam, ka apvienotiem sarakstam parlamentā ir 15, nevis 51 balss. Respektīvi, kā jūs iepriekš minēju, nāksies mums sēsties pie galda ar iespējamiem esošiem koalīcijas partneriem un meklēt kopsaucēju par vienotu ministru prezidenta amata kandidātu, tādu, kur tiešām valsts prezidents var droši nosaukt, gan pieredzes profesionalitātes ziņā, gan to, kam ir vismaz 51 balss. Un šobrīd man nav mandāta teikt, ka mēs virzam vai nevirzam mūsu premjera amata kandidātu, ko mēs esam iegūši parlamentā šādu pārstāvniecību, pateicoties Pīlēna kungam. Un viņa redzējums, protams, tautsaimniecībā, drošībā un daudzos aspektos un kā top vadītāja spējas, manā ieskatā viņš būtu viens lielisks Latvijas valsts premjers, bet šobrīd par šo ir stipri pāragu runāt. Mums ir jātieks oficiāli ar jauno vienotību, ar Nacionālo apvienību, jāuzklausa valsts prezidents. Cits starp es esmu dzirdējis, ka jau tuvākajās dienās politiskais spēks jaunā vienotība varētu nosaukt, kurš varētu būt viņuprāt Krišēna Kariņa pēctecis un kāds ir šī cilvēka redzējums, tā skaitā pie iespējamo koalīcijas sastāvu. Tad mēs arī varam runāt. Nu, šobrīd nevienam nav 51 balsas, un visvairāk no ievēlētajiem ir jaunai vienotībai ar 26. Ja mēs raugamies matemātiski, tad Nacionāla apvienība un apvienotiem sarakstām ir 28, bet vēlreiz es vēršu uzmanību, ka šai situācijā ļoti būtiska loma ir valsts prezidentam konstitucionālo tiesību kontekstā, ka valsts prezidents ir tas, kurš nominē ministru prezidenta amatu.